Izsūtīts virtuvē, pigrīstiem. Tā ir 25 vati, tā arī 25 vati. Tika izkrūvē, un tā ir 11 vati spūdzīt. Nu, ko es pateikšu? Man vienkārši 11 vati spūdzītas divas sabojājās. Viens sadiku, viena ir tīk sāks skanēt, tā kā, nu, bitīt. Bitīt matos. Un es vienkārši nopiku pa 19 santīmiem uz mazo cokolu 25 vats spuldzītes. Un ja būs 3 spuldzītes, būs viņas 5 vats, un pašlaik man ir 61 vats. Gaisma pietiekam, bet var video redzēt, ka tomēr tā 11 vats spuldzīte ir tomēr bišķi spožāk. Bišķi spožāk. Bet, nu, siltum dotās 25 vatīgās, ojojoj. Tā kā... barošana bloki no ekonomiskās spuldzītēm. Īstenībā visi tie barošana bloki ir veseli, pilnīgā visi, lielākā daļa. Parasti sadeg, parasti dienas gaisma sadeg. Šeit ir diezgan jaudīgs tiristoru, vismaz vecajiem, jaunajiem, tādu maziņu. Ne tiristoru, bet šitie kā saucēs IKGA, ne, kā, ir tāda transistora, kas ir slēģis transistora, diezgan jaudīgi. Un šitie tie paši nosaukums īstenībā, jā, 1301, tie 1301, 1301, 1302, 1303, šis pieņemsim ir 1303, tie ir veikti 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Un te vēl ir 5 lampas, kas ir jāizār. Tas ir 15 lampas, 15 lampas vidējā cena. Labi, reiķināsim 3 lati. Bet es pazaudzēju, es 45 lats. 45 lats pa lampiņām. Iedomājies, 45 lats. Nu, es tik daudz sniegu, nu, mēs elektrību. Ne, varbūt kā esmu, varbūt mūlda esmu, bet tik, nu, mēs tik daudz. Bet vienalga, man ir ļoti žēl, man ir ļoti žēl. Vismaz elektronika ir palikusi. Tā, kā es tās lampiņas āru dara? Kā lampiņa. Es paņemu prasu tos desmit skrūvrēs. Ieliekam iekšā te. Ieliekam. Un iekšā. Viss ir izārtīts. Ā, tāds papīriņš izlikts. Ā, te ir nolūzus kontakts, redziet. Nodedzis kontakts ir. To neatjaunos. Šitā. Ā, šitam schēmam padrošinātais tik klāt pilicu. Ā, nu labi, uztaisīšu. Un kā transtraņi tur ir? Neko redzēt nevar. Es esmu to... Ieliekat mikroskopu. Tā, kondensators ir 6,8 mikrofrāt. Labs kondensators īstenībā, diezgan labs kondensators. Parasti 20 vatīgiem ir 4,7 mikrofrāt kondensators. Īstenībā šitā ir magās kā vērtīgākā lieta. Kondensators magās visvērtīgākā lieta. Pārējais te visi lēti, šitie visi transistori, visi lēti. Visvērtīgākais ir kondensators. Kā tas arī stūlu var neizklāt. Kādreiz es par vērtību neuzskatīju. Kādreiz par vērtību neuzskatīju, bet nu redz, tā. Labi, okei. Tu kontaktiņus neatjaunošu. Vispār lampa var gadīties, ka veseli. Mēs vienkārši. Un to mēs metam ārā. Un kas ir? Okei, nu vienkārši nolauzās tur tā. Man nodēt negribas. Un tāda, vajag lampiņu. Īstē viņu veseli, vienkārši viens kontakts iekšā kaut kur nolūzis. Vispār var gadīt, ka lampiņu veseli. Tā. Lai viņa paliek. Un šito mēs te... Tā, ko mēs te iekšā. Un nogriežam nost. O tā, tā ir viena lampiņa izgizātajā marā. Tā, tā ir maziņās lampiņas arī marā. Tieši tā patās. Iespiešam skrūvgriezīt taisno. Un vaļā. Un ir vaļā. Redziet, ļoti viegli. Ļoti viegli. Tā. Kāda, vispār, ko varētu, piņemsim, kā var pārbaudīt, ir šitiem ir foršāk, šitiem ir uztīts, rokām strādāts, nelodēts, vienkārši ir uztīts virsū. Tad redzēt, nevar.
uztikt virsū uz to vadiņu, uztikt virsū. Un tad viņš var, piņasim, kur kādreiz sadēst šitas, bet lampa vesela var, piņasim, pārtīt, un, piņasim, nu, tur atgūt, piņasim, divus latus īstenībā. Un te ir, ko tas ir 2,7 mikrofarāta, kas, piņasim, nu, ja tu, nu, tas ir atbilst 10 vatiem īstenībā. Un te ir 11 vati, jā, 11 lampiņa. Pīc pat atbilst. Tā, tas ļoti viegli ņemās ārā. Tā. Kā šitā ņemās? Šitā ir Brilux 18 vatīgā. Nu, arī piespiežam klāt. Ok. Un ļoti viegli nāk. O, un cik te ir mikrofrāt? 3,9 mikrofrāt. Jā, tā atbilst. Un te ir sūdīgs kontakts. Lodējums atnāca vaļā. Nē, nav vienkārši. Izpēc kvalitīvi, nekvalitīvi. Jo arī 1303. Šitā var redzēt, ļoti spilgtu redzēt, kas pat detaļu. Īstenībā viss tās schēmas tais, pēc vienas schēmas tais. Viena schēma visām, visiem šitiem tačkiem ir viena schēma. Arī pat vienas detaļas, nu vispār. Nu, atšķirās tikai, nu, jauda atšķirās, jo šitie mērķi būtu arī ļoti maziņi, maziņi mirkšo. Un atšķirās vienkārši, nu, kāds kondensātors kāds, un kā cik liels vienkārši detaļas izvēlēt, un cik viņas ir, nu, liels izvēlēt. Bet tā, īstenībā, ļoti viegli. Tā, un kas mums šitas ir? 20 vatīgā ražotājs krēnības, nezināms. Šitā mani lampiņa, tā. Nezināms ražotājs, blins salīmēsi. Ā, nē, ir, vaļā. Tā kā, ja mums vienkārši taisās nezinām, sažu taisu, taisīs labāk. Nu, kas ir, nu? Ok. Blin, nezinām, sažu taisu, nu, viņš jūs ir bija nezinām. Nezinām, sažu taisu. O, cik liels kondensators iekšā ir. 20 vati. Negribas man tur. Smird arī. Tā mēs griežam. Vārds var vispār nogriezt tikai šnost. Varbūt tās. Kaut kādu negribas nākt ārā. Negribas nākt ārā. Nu, kāds tas transistors arī ir? Nu, kāds ir transistors? 1303, arī tas pats 1303. Ja, piņasim, vajag impulsīvos detaļas, jā, impulsīvos, tu var vienkārši izņemt no šeienas ārā. Ļoti vienkārši izņemam ārā un izmantojam citām vajadzībām. Es domāju, ka tā ir ļoti labi iekšā tur. Benini motoru taisīt, nu šitos izņemēt, jo viņa ir impulsā, ja uzliek uz radatoru, viņa var 10 ampērs laist cauri. 10 ampērs, tas 10 ampērs reiz 10 ampērs reiz, var teikt, 300 volti, ja ir caur kondensātoru, jā, nu 3 kilovati. Nu, paņemsim 3 kilovats, mēs paņemsim, nu 2,2 kilovats, labi, 220 volti, lai būtu 220 volti. Tur būs pēc 2,5 kilovatu būs, jā, caur diodēm. Bet diodas arī vajag jaudīt ar 10 ampēru. Diodas neizturēs tās diodas, mēram, uz ampēru, mērā varētu būt šitās diodītas uz ampēru. Lielāks viņas nav, ne, nebūs lielāks uz ampēru. Varbūt 2 ampērs, ja viņas šotki diodas, domāju, stipri šobos. Varētu būt 2 ampērs. Nu tā. Izrādīt lampiņi nav nekāda problēma. Ļoti, ļoti vienkārši. Un tās detaļas ir, es domāju, kad bērnam iedot, lai varētu lodēt un nodarboties ar elektroniku, ir ideāls. Ar šitām schēmiņām var darboties uz arī uz maziem spiegumiem. Var uzsacīt tur impulsīvu to barošanu bloku, tur neonas salikt, visādas impulsīvos un vispār tur mazās neonu gaismiņas salikt, jā. Un var visādas, visu kaut kustēsīt. Īstenībā es vispār
Ja manā bērnībā būtu šitāds iekšā, es būtu ļoti daudz vienkārši ikās uzies. Var visādas izstādes gaisnes mūzika taisīt no šitām detaļām. Gaisnes mūzika taisīt, jā, gotu gaisnes mūzika taisīt, jā. Tīstori un, nu, es domāju, ka tā ideāls variants.